Re! Viss ēters ir te! Teātra trupas Kvadrifrons jaunākais iestudējums ar nosaukumu Nēmis Pā, tulkojumā no lībiešu valodas uz redzēšanos, ir režisora Reiņa Botera ģimenes Miķeļbākas lībiešu pēcteču dzimtas stāsts. Izrāde ir kā ceļojums pa Kurzemes lībiešu krastu, kurā skatītāji kļūst par lieciniekiem kādas tautas izzušanai. Tāda lībiskā kultūra vai tādas paražas vai, pieņemsim, valoda mūsu dzimtā nav saglabājusies. Līdz ar to man gribējās pētīt, kāpēc tā. Kāpēc ir noticis tā, ka divu paaudžu laikā principā tas lībiskais ir izzudis. Iestudējumā izmantoti dažādi dokumentāli materiāli – pētījumi, vēsturiski video un dienas grāmatas. Sarežģīto lībiešu vēstures stāstu izrādēja vēsta Botera dzimtas pēcteču balsis. Tā ir tāda mākslīgi uzturēta lieta. Stāsts bija ļoti dziļš. Mēs par viņu šo stāstu domājam katru brīdi, kad mēs kopjam savu tautas kultūru. Un viņš bija arī patiesi depresīvs, bet šis stāsts bija tā vērts, un lai viņā ieklausītos. Mācīt to lībiešu valodu tiem bērniem, kad rīdz izvedījos, ka kaut kas tabu savā starpā viņi runāja, bet saviem bērniem vairāk mācīja tā valoda kaut kā pazudu. Nav jau stāsts par to, vai šī tauta izdzīvos, kas notiks, bet par to aizdomāšanos, ko mēs ikdienā varam mainīt. Un es sēžot sapratu, ka šis stāsts ir jārāda Anglijā, jārāda Īrijā, jārāda mūsu ģimenēm tur. Un tieši šis te jautājums, kāpēc nerunā ar bērniem viņu tautas valodā. Un es domāju, ka vajadzētu vairāk mācīt šo lībiešu valodu, kamēr viņa vēl neizzūd pavisam. Ir daudzi, kuri ir gatavi to lietu, tā sakot, turpināt. Grūti, bet mēs vienmēr sakam tā, lībiešiem piestāv grūtības un liels talants ar tām tikt galā. Lībiešu stāstos ieklausījās Līga Gaigala un Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.